Latvijā sācies skolēnu rudens brīvlaiks un mācību iestāžu gaiteņos ir kluss un tukšs. Diemžēl ļoti daudziem skolēniem brīvlaiks nozīmē nevien atpūtu no mācībām, bet arī attelpu no saviem vienaudžiem un aizskaršanas. Arvien biežāk bērnu vecāki par vardarbību skolās runā publiski. Viennozīmīgi tā ir problēma, jo mēs redzam to visu riņķi, gan sabiedrībā, un skola nav izņēmums, skolā tas ienāk iekšā tieši šī problemātika. Turklāt īpaši tas novērots pēc tam, kad skolēni atgriezās no attālinātajām mācībām Covida laikā. Ulbrokas vidusskola ir starp tām 60 skolām, kas šogad ieviesušas startautisku programmu vardarbības samazināšanai, taču nelolo lielas cerības, ka rezultāti būs ātri. Līdzīgi, ka tas bija Covid laikā, teiksim, pirms Covida mūsu skola, teiksim, bērni, nu, piemēram, pēc bērni brauca uz dažādiem pasākumiem tamlīdzīgi, un mēs nu, praktiski 100% saņēmām nu, tādus uzslavus, ka bērni māk uzvesties, ka bērni ļoti labi, teiksim, ir nu, audzināti un izglītoti tamlīdzīgi. Pietika ar šiem diviem Covid gadiem, kad mēs saskaramies ar diezgan būtiskām problēmām. Tas nozīmē, atkal ir jāiegūt diezgan liels darbs, kas atkal pēc noteikta laika nesīs augļus. Kīva skolu trenere Lāsma Pīlāga rāda metodiskos un mācību materiālus pedagogiem, kas tulkoti latviešu valodā un ko var pielietot mācību stundās un audzināšanas darbā. Īpaša programma ar nosaukumu Kiva izstrādāta Somijā un pašlaik tā pakāpeniski tiek ieviesta Latvijā. Galvenā ideja – mazināt ņirgāšanos un vardarbību, var strādājot nevien ar cietušajiem skolēniem un varmākām, bet arī ar visiem tiem, kas to noskatās. Tur ir nodarbības, ir klāt arī Kiva spēles, jo bērni arī tad spēlē spēles, kas ir lejupielādējamas gan telefonos, gan planšetēs. Kas ir, protams, bērniem aktuāli, viņiem tas vairāk patīk, tad ir dažādas šīs aktivitātes, gan kā diskusijas, ir kaut kādi mājas darbi arī un tā, bet tas viss iet iekšā pie šīm preventīvajām metodēm. Prevencija iepriekšlaicīga novēršana veido Kīva mugurkaulu, bet vēl programmā doti tādi instrumenti kā materiāli konkrētu konfliktu atrisināšanai un vēl trešais lielais instruments – situācijas uzraudzība, ko plānots īstenot veicot atkārtotu anketēšanu katra mācību gada beigās. Ir anketa reizi gadā, kas ir jāpilda, lai mēs salīdzinātu rezultātus arī, vai ir kaut kas uzlabojies, vai nav uzlabojies. Un būtiski arī tas, ka pēc pirmā gada šie rezultāti var parādīties, ka bulings pat ir vairāk nekā iepriekš. Bet tas var parādīties tieši tāpēc, ka ir aktualizējies vispār tas, ka bērni par to sāk runāt, domāt vairāk. Pēc tam gan jāsako krītumam, turklāt pamatīgam. Tikmēr pašlaik starptautiski nemaz neizskatāmies labi. Bez visa iepriekš minētā Rīgas Stradiņa universitātes pētnieki secinājuši, ka no skolēnu atbildēm izriet, ka 15% skolēnu nepatīk tas, kā viņi jūtas savā skolā. Tāpat 15,1% sniedz atbildi, ka viņi nav priecīgi būt savā klasē. Tas, ko rāda arī pētījuma dati, ka šāda te, nu, nelabvēlīga pieredze, kas tiek gūta, ja, bērnam augot, ja, vai nu, tā ir skolas vide, kur viņš ikdienā pavada daudz laika, vai tas ir mājās ģimenē, kur arī daudz laika, protams, pavada, tad, nu, diemžēl, tāda nelabvēlīga pieredze, dažādu veidu vardarbību var atstāt, negatīvas sekas uz veselību, un ne tikai īstermiņā, ja, kā tie būtu kaut kādi tūlītēji ievainojumi vai kā, bet arī ilgākā laika periodā. Un tāpēc, nu, protams, mums kā sabiedrībai, nu, es domāju, ir jābūt interesē šīs lietas risināt. Kā negatīvās sekas uz veselību var minēt palielinātus depresijas un trauksmes, kā arī pašnāvību riskus pieaugušā vecumā. Vita Anstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.